Rekets turpinās, un 12. aprīlī man nācās piedzīvot 4. reketa uzbrukumu, kad tika mēģināts aizdedzināt manas ārdurvis un faktiski notika mēģinājums nodedzināt visu māju, jo, liesmām reiz ir savs ceļš. Viņas var atrast variantus, var izplēsties ātri pa milzīgām platībām un, faktiski daudzdzīvokļu māja, kuras kopējā vērtība ir vērtējama visticamāk miljonos, būtu varējusi nodegt. Un iespējams arī vairāki cilvēki būtu varējuši iet bojā. Par laimi tas nenotika, jo kaimiņienē bija labs deguns, viņa savoda dūmus, viņa fiks pie manis skrēja, klauvēja, teica, man dar durvis. Es uz to ātri noreaģēju, paņēmu tomātu laistāmo kanniņu un ugunskrāku nodzēsu. Tas manā dzīvē pirmais incidents, ka kāds ir mēģinājis aizdedzināt manu mājokli jaunprātīgi. Precīzi es nezinu, kas to izdarīja. Es neredzēju, kas pielaida uguni. Un līdz šim es arī neesmu sastapis nevienu, kurš būtu redzējis, kurš to ir izdarījis. Bet, asociācija ar reketu un reketieru bandu, protams, ir ļoti tuva, ir ļoti tuva. Un, sajūtas pēc tā visa man ir tādas štruntīgas. Es pēc tā uguns izdzēšanas akta aizsūtīju kaut kādiem tuvākajiem kaimiņiem bildes, ka, te ir bijis incidents, viena kaimiņiena uzreiz bija ļoti, ļoti satraukusies un zvanīja 112. Atbrauca pilna komanda, ātrie, ugunsies, policija, visi atbrauca. Tas uguns bija nodzēs, tur ugunsies ieteica tikai attaisīt logu. Šoreiz neviens nebija cietis no šī uzbrukuma. Tā kā, cilvēku veselība nebija skarta un ātrā palīdzība aizbrauca prom. Policija uzfotografēja kaut ko, prasīja kādā sakarā. Tas ir noticis. Es teicu, ka man liekas, tas varētu būt saistīts ar pret mani īstenoto reketa kampaņu. Gal galā ir jau bijuši iepriekš incidenti. 2. aprīlī es tiku medīts. Man pakaidzīnās, bet es zvanīju policijai, izskrēju uz lielākas, dzīvīgākas ielas un tiku caurās, cauri sveiki. Tad bija vēl incidents 3. kā atriebības akts saistībā ar pirmo reketa video. Saņēmu arī īziņu, ka ir dusmas, ka es esmu publicējis tādu video. Un bija asaru gāzes uzbrukums manā kārta telpā, bet es durvis neatvēru un tāds no asaru gāzes necietu. Man likās, ka kaimiņiena varbūt pie manas ciemos nāk. Zvanīja viņai, viņas bērni pacēla, ar lielu interesi uzreiz izlīda kāpu telpā. Tur maz bērniņš, man bija 2 vai 3 gadi. Salpojās to gāzi arī vēma, tā kā arī ir cietuši cilvēki no reketa uzbrukuma, konkrēti no 3. uzbrukuma. Protams, es cietu vēl ļoti būtiski fiziski no 1. uzbrukuma, jā. Bet no reketa ir cietuši arī nesaistīti cilvēki. Ja nebūtu palaimējies, tad arī pagājuši vakar tas reketa uzbrukums būtu varējis beigties ar lielu ugunsgrāku, ar līķiem, ar ievainotiem. Varbūt kādi mazi bērni vai vecāka gadījuma cilvēki nebūtu paspējuši no tām liesmām izglābties. Tāds variants būtu iespējams. Tas ir tāds klasisks rekets. Ko es
pa viņu tā baigi saku, nu, paskatāties vienkārši to raidījumu 93. sērija Mežonīgi rietumi, ja, tur arī ir runa pa incidentiem, kur kaut kādi pilnīgi nesaistīti cilvēki vienkārši tā iet bojā. Un kaut kādu objektu aizdedzināšana arī ir saistīta ar reketu darbībām. Tas ir tā, nu, pavisam normāli. Un, nu, protams, reketas gribu, lai es baidos, lai es raustos, lai es par to visu nerunāju, lai visu apklustu. Es tam variantam neklausu, kaut kā turos. Bet kā man vēl policijā jāraksta vēl viens iesniegums, jau jau saguris esmu no to iesnieguma rakstīšanas, bet nu, kaimiņi izdara uz manu spiedienu, tuvinieki izdara uz manu spiedienu, atbalstītā izdara uz manu spiedienu. Pats esmu psihiski no šī visa uzbrukumā samērā sagrauts, dvēselē tāds tukšums, vienkārši apzinoties, ka daudzi cilvēki, arī mazi bērniņi, vakar liesmās varēja aiziet bojā. Bet, nu, tas, ka Zaļo un Zemnieku savienība ir, protams, bīstams spēks, tas, ka caur viņu darbībām daudzi gājuši bojā, tas ir tāds, nu, tomēr caur dažādiem avotiem pierādīts un atzīts fakts. Un, nu, gana daudzi cilvēki arī viņus ir ievēlējuši un atzinoši, ka nu, tā kā viņi dara, tā ir labi. Tā kā es, protams, to arī akceptēju, ka ir kaut kāda Dobeles novada iedzīvotāja daļa, kuru vēlas šo visu, kuri vēlas korupciju, vēlas zagšanu, un vēlas arī, ka nu, dažreiz kāds neērtāks cilvēks aiziet bojā. Nu, jā. Tā ir procesā, nodag kāda māja, ja aiziet bojā kādi bērni, tad tas ir tā vienalga. Taču viņi zināja arī pa to 17-gadīgo puisi, kas gāja auros bojā. Viņi zināja, kā lietas notiek. Tā informācija pa visādiem nāves gadījumiem, kas saistīta ar Aivaru Lembergu, arī publiski ir pieejama, un tik un tā daudz cilvēki ir labprātīgi gāja pie urnas un balsoja un pasūtīja to visu un vēlējās, lai tas turpinās. Nu, protams, es pats arī to visu kairinu, sāku modināt augšā 90. Gadu miroņus, sāku aizvien dziļāk līst iekšā visādos juku laiku noziegumu, sāku par tiem runāt, sāku rādīt uz cilvēkiem, uz personām, kuras ar iespējamību, kas nav tā mazākā, ir saistīti ar šo visu. Un, nu, tad 90. Gada metodas pie manis arī atgriežas. Kā kaut kā vēl dzīves es esmu, nomiršu, tad nomiršu, noaktu dievs. Cik 300 vēl kaut kas abonentiem nebūs tagad ko skatīties. Skatīsies citus kanālus, taču gana daudz citi kanāli un dzīvos ar korupciju. Un jāakceptē, ka gandrīz 50% no tiem, kas aizgāja balsot, jau arī vēlējās, lai tas viss turpinās. Un, nu, tā ir cilvēku izvēle, tā ir demokrātija, man tas jāakceptē, man ar to jāsadzīvo. Vai man tas patīk vai nepatīk. Tā kā, nu, dienas beigās es turu buru, kaut arī esmu nomākts, kādu pašnāvību negribu veikt, es to bandu redzētu un es muktu, es nevaru bez cīņas vienkārši tā padoties, nevaru bezspēcīgi izkārt to balto paladziņu, kā padošanos karo, kaut kā jātur tās pretī. Bet nu ir smagi. Ir smagi, ir mokoši, ir nogurdinoši to visu darīt, tam visam stāvēt pretī. Un sāp, protams, sirdī, kad
nevainīgi cilvēki, tie arī riskē savu dzīvību. Un saņem arī no dažiem cilvēkiem pārmetumus, ka man nevajadzētu to pašu kausku cīnīties, ka viņam ir milzīga nauda, milzīgas iespējas, ka viņš man ar visu kaut ko izdarīt. Bet nu, es no šī uzbrukuma aizvien vairāk un skaidrāk saprast, ka tā teorija, kā ir pašu kausku saistā visas tā, tiešām ir pareizi, jo nu, ne jau 20 eiro dēļ, tagad mēģinās māju nodedzināt, kur ekonomiskais posts var būt miljonos un kur var pat turčiem cilvēku aiziet bojā. Nu tā nedarīt, nu protams, ka tur ir politisks motīvs, nu protams. Tas ir tas kaut kas tāds, nu izteikti skaidrs. Paldies, ka skatījāties!